Tā kā balvas man patīk saņemt, vesterni patīk, un, protams, konkursi arī patīk, daudz nedomājot, sēdos zemnieku aviokompānijas lidaparātā un devos māju, lai darītu lietas, kas man reizēm pat sanāk dzert un drāsties un veidot video apskatus. Un te nu es esmu jau atkal ar saviem derdzīgajiem toņiem, nevienu nesaistošiem spriedelējumiem un nevienam nevajadzīgām kustīgajām bildītēm no nevienu neinteresējošām spēlēm. Un tagad gribētu vērst jūs uzmanību vienai sasodīti jaukai un pat jautrai spēlītē, ja rokas neaug no dirsas kā man un ir kaut kādas iemaņas spēlēs, kur visa darbība tiek izveikta no trešās personas skata, kuru man nav. Un patīk vesternu tēma, kas man patīk. Dodu, ka jums skatīt vaigā resnās haizīvs izstrādāto un paradoksu izdoto spēli Leaden Gold – The Gangs of the Wild West. Pirmais, kas svinā un zeltā krīt acīs – spēles noformējums. Gluži kā mūsdienīgās multenēs zīmētas tekstūras klišējiski varoņu tēlu izpildījumu un nekā pārāk realistiski, nekā pārāk grafiski advancēti. Leaden Gold ir komandu spēle, kur lielu lomu ieņem tieši komandas sadarbība, pareizo klašu izvēle un jau reiz piesauktās taisnās rokas. Mūsu rīcībā ir četras dažādas klases – smukā šarpšūteri tante jeb snaiperis, kura bez iespējas novākt tevi no trases pa gabalu var arī izlikt lāču lamatus, kurās, protams, iekritīs tieši tu un tikai tu. Dušīgais kalnercis spridzinātājs tuciņu eksperts ar savu rudzu bisi dinamītiem un uberbārdu iedusīs šausmas visos, kas stāsies šaurā koridorā tam priekšā. Deputāts, kas ar savu eleganto šautenu var padarīt augstas kājas ne tikai veciem cilvēkiem, bet arī tev. Kā arī attālais Clint Eastwood brālis, vienkārši kaubojs, kas ne tikai ātri skrien, bet arī ātri un precīzi šauj visus, kas kustās. Spēles objektīvi jeb uzdevums vārstās no pavisam vienkāršas izšaudīšanās jeb klasiskā deathmatch līdz krietni grūtāk izdarāmajiem robberī un grīdu uzdevumiem, kur vienā gadījumā ir jānolaupa naudas maisa no komandas, kas to aizstāv, un otrā pēc iespējas vairāk sanesot naudas maisu savos kontrolpunktos, neļaujot to pašu ar to pašu maisu izdarīt pretiniekiem, kas nereti pārvēršas par neizdarāmu lietu, ja komandas ir super vienlīdzīgas un līdz vēmienam prasmīgas. Un tādi uzdevumi ir vēl daži, cits var būt grūtāks, cits var būt vieglāks. Lai padarītu lietas vēl interesantākas, katrai komandai ir savs karogs, ko var brīvi pārnēsāt pa visu karti, un katrs kaujā kritušais var respawnoties karoga tūmā, tādējādi neļaujot pretiniekiem ierūsēt vienā noteiktā stratēģijā, bet aktīvi sekot līdzi, kur slapstās pretinieku karogs un kur savs, kā arī domāt par to, ko un kā darīt tālāk. Nedaudz tracina un dzen izmisumā šaušana tālumā, lai arī liekas, ka jau miljonus gadus koncentrējies uz pretinieka galvu, jebkuru citu ķermeņa ietaisi, lode šķiet vienkārši pa ceļam pazūd un izbeidzas, vai kāds to pārtver, pārdod un iegūto naudu nodzer. Vienmēr cekot lielās distancēs šaušana nav pārāk iespējama. Prasība šim zvēram arī ir kā ir. Ja datorā ir vismaz dual core procesors, kas 2 GB operatīvās un 512 MB videokarte sākot no GeForce 7800 vai Radeon 1900, būtu pietiekoši labs sākums, lai tevi izdarītu kāds, kam nav pāris kadru slaidrādi, kas visticamāk būs tev. Uz pozitīvas notes nobeidzot nobeidzamo, Leaden Gold ir pietiekami zema cena, lai izlaistu vienu dienu pārpaļa šausmas un paciņu cigarešu tikai depilnas 9 Eiropas Savienības naudiņas Steam servisā.